Re, viss ēters ir te! Krievijas karš pret Ukrainu radīs spriedzi arī Latvijas sabiedrībā. Drošības dienesti fiksējuši vairākus provokatīvus mēģinājumus to eskalēt. Pēdējais no tiem nu pat noticis Daugavpilī, un plašāk stāsta Ģirds Virbulis. Daugavpili šonedēļ satraucis Staņislava Broka Daugavpils mūzikas vidusskolas direktora lēmums pilsētas karoga vietā pie skolas izkārt Ukrainas karogu. Daugavpils aktīvists un blogeris Aleksandrs Iļjins vakar pie mūzikas skolas sapulcināja vairākus desmitus savu atbalstītāju. Skolas direktora, kurš mēģināja skaidrot savu lēmumu atbalstīt Ukrainu, protestētāji izsvilpa. Taču mēģinājums pašrocīgi nomanīt Ukrainas karogu atpakaļ pret Daugavpils karogu izjauca valsts policijas. Pasākuma organizators vairākkārt tika aicināts pārtraukt pretlikumīgās darbības, taču, diemžēl, policijas prasības netika ievērotas, un šobrīd par notikušo ir uzsākti vairākie administratīvie procesi. Nesankcionētās pulcēšanās organizatoru Iļjinu policija aizturēja, bet drīz pēc tam atbrīvoja. Daugavpils domas priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš šodien preses konferencē informēja, ka meklē iespējas pie skolas uzstādīt vēl vienu karoga mastu, lai varētu vienlaikus izvietot gan Ukrainas, gan pilsētas karogus. Ukrainas karogu esot izvietot arī pie vairākām citām mācību iestādēm pilsētā. Pati doma gan to neplāno darīt. Daugavpilī ir tūs un ļoti mīļš mūsu pilsētas karogs, un jebkāda veida cita karoga izvietošana nav šobrīd darba dienas kārtībā. Toties Daugavpils sniedz patvērumu Ukrainas bēgļiem. Šobrīd uzņemt jau vairāk nekā 50, un kopumā pilsēta gatava uzņemt līdz 200 cilvēku. Gan valsts drošības dienas, gan Latvijas televīzijas aptaujātie eksperti novērojuši, kopš Ukrainas kara Latvijas sabiedrībā sāsinājusies spriedze. Fiksēti arī provokātori mēģinājumi to vēl vairāk sāsināt. Tiek pieļauts, ka arī Daugavpils pilsētas karoga aizstāvju patiesais mērķis bija nevis lokāli patriotisms, bet gan nepatika pret mūzikas skolas pausto atbalstu Ukrainai. Būs tādi cilvēki, kas ar nevainīgiem motīviem bieži vien mēģinās faktiski paust diezgan putinistiskas un prokremlistiskas idejas, un to jau arī varētu mēģināt šajā gadījumā saklausīt. Fakts, ka šis incidents ir noticis Daugavpilī, no es domāju, arī tas ir diezgan loģiski, un arī tur ir gana daudz tādi, kam ir simpātiski Ukraina un kas atbalsta Ukrainu. Tomēr nu, tas jautājums, kur man nav atbildes, vai viņi tur ir dominējošā pozīcijā. Un es pieļauju, ka viņi tur nav dominējošā pozīcijā. Un tas gal nozīmē, ka tiem, kam sirdī ir Putins, tie, nu, tā psiholoģiski jūtas jau drošāk ņemt un arī publiski paust savu attieksmi. Šis ir izaicinājums valsts varai, es domāju, centrālajai valsts varai, parādīt, ka šeit nebūs nekad auklēšanās. Ar jebkuru provokātoru, ar jebkuru snaudošu kurmi, kurš ir noracies un mēģina lēnām organizēt kaut kādas prokremlistiskas aktivitātes, nu, ka ar to nebūs auklēšana. Gan Kaprāns, gan Kaktiņš prognozē, karam turpinoties arī Latvijas citautiešu vidū sāruks atbalsts Krievijas darbībām, un līdz ar to mazināsies arī spriedze sabiedrībā. Ģirds Zvirbulis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.